Re, viss ēters ir te! Vienas dienas laikā, braucot bez obligātās civiltiesiskās apdrošināšanas, var saņemt vairākas soda kvītes. Tas iespējams, ja pārkāpumu fiksē fotoradars. Mūsu nākamā sižeta varona šādi sodīt ir vairāk nekā 1100 eiro. Valsts policija skaidro, ka to paredz likums, bet tiesību eksperts uzskata, ka atkārtot sodīt var tikai tad, ja vadītājs bijis informēts par pirmo pārkāpumu. Stāsta Dāvids Freidenfelds. Eva Dzelme nu ir parādā valsts kasai vairāk nekā 1000 eiro. Viņa teju mēnesi bez Otstapolises piedalījās ceļu satiksmē. Mēneša beigās viņu apturēja policija. Uzzinot, ka pārvietojas bez polises, to nopirka, kamēr policijas darbinieki rakstīja protokolu par pārkāpumu. Piemērotais sots – 80 eiro. Bet tikai vairākas nedēļas vēlāk viņas e-pasts sāka piepildīt citi administratīvie sodi par to pašu pārkāpumu. Policijas ekipāžu viņu neapturot piespriedu sodu – 350 eiro, pēc tam vēl divi fotoradari, katrs arī 350 eiro. Kopējā maksājumā summa tagad ir 1130 eiro. Otstapolise priekš viņas auto mēnesī maksā vien 10 eiro. Viņa saka, ka ja policijas darbinieki viņu būtu informējuši, polisi uzreiz būtu nopirkusi. Es būtu dusmīga, bet es nebūtu vairs izdarījusi, man nebūtu vairs, es būtu informēta. Man grūti iedomāties, ir autovadītāji, kurš tīšu prāt braukā bez octas. Nu, man ir ļoti grūti iedomāties tādu cilvēku. Tāpat arī nav skaidrs, kāpēc policijas darbinieki lēmuši par daudz maigāku sodu nekā fotoradari. 350 eiro vietā bija jāmaksā 80, un ja samaksā divu nedēļu laikā, tad iespēja maksāt tikai 40 eiro. Policijā skaidro, ka tas tāpēc, jo tā rakstīts likumā. Fotoradari fiksē pārkāpumu un rēķinu piestāda auto īpašniekam. Viņam paredzētā atbildība ir 350 eiro, bet, kad policija aptur cilvēku, tad soda auto vadītāju, un viņam paredzētā atbildība ir 80 eiro. Policijā arī norāda, ka par octas neesamību var sodīt vairākas reizes vienas dienas laikā. Ilgstoši pārkāpums pēc savas būtības ir ļoti īs. Tas ir šis te mazais brauciens līdz veikalam, un atpakaļ skaitās kā divi braucieni. Vienīgie izņēmumi bijuši, kad pats pārkāpums fiksēts vien ar sekunžu starpību. Policijas viedoklim nepiekrīt tiesību eksperts Modrs Žēvots. Viņš skaidro, ka policija izpilda likumu neiedziļinoties būtībā. Par pirmo fiksēšanas gadījumu vajadzēja piemērot sodu, paziņot personai, un tikai tad, ja viņa turpina izdarīt pārkāpumu, tad, protams, sekot cits process. Bet varbūt pat ieteiktu izmantot iespēju vērsties satversmes tiesā. Viņam netiek dots iespējas pārkāpumu novērst, uzsver tiesību eksperts. Policijā gan norāda, ka Otstapolises beigu termiņu ir iespējams uzzināt, un CSDD lietotnē var aktivizēt atgādinājuma īziņu sūtīšanu. Tiesības saraksts norāda, ka vērtējot cilvēktiesību un labas pārvaldības principu kontekstā, liederīga būtu diskusija par naudas soda apmēru samērīgumu. Nesamērīgumam piekrīt arī pats sodītājs, valsts policija. Mēs arī uzskatām to, ka tas kopējais naudas sodi, kas ir piemērot, tīrēs tā, ka viņš nezin, brīžiem ir nesamērīga liela. Pilnībā piekrītam un izprotam arī to situāciju. Jāsaprot to, ka policija arī darbojās tā likuma ietvarā. Bet likumu var mainīt, un to arī mēģinās darīt. Valsts policija un ceļu satiksmes drošības direkcija pašlaik strādājot pie priekšlikumiem, kurus iesniegt satiksmes ministrijā. Dāvids Frenefelds, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.